Asota klases pabeidzē man atestāte bija fizkultūra trīņiks. Tā kā es nebija nekāds izcils, un kāds es atnesu arī 75. Gada uz darba rezerves sporta bāze, kur tagad lielu pie Līvu akvaparku, tur bija stadions jaunībā. Tā kā, nu, treniņas apskatījās uz mani tādā, nu, nekas, tā kā, nav nekāda plece, tā kā nekas, tā kā, un viss. Pēc tam, pēc gada, kad man iespinīja kanoja 4-7, kad tas sāk mēģināt, tie mūsu Latvijas, nu, puši mana veicuma 7, kad tikai, ne, viņš elpos, pasmagi elpa, tā kā viņš nevar sēd mūsu kanoja 4-7, tā kā, davai, ārā no laivas. Sāk, pēc tam skriet, tā kā es dzīvoju tajā bāzi Vigvamus pie stadiona, tā es katru vakaru, 9 vakaru skrēju līdz Babites tiltu pa Jūrmalas šosē. 5 km uz vienu pusi, 5 km atpakaļ. Palīnu savu fizisku formu un jau 80 gada parādē, ko es varu. Bet, nu, uz olimpiskā spēlē uz Maskavu netiku, man pietrūka vēl pieredze un laikam vienu gadu. Bet pēc olimpiskās spēles bija iekļūt otrā sastāvā un pēc tam uzreiz uz pirmā sastāvā. Jebkurš treneris, kas strādā ar mani, laikam var pateikt, ka man talanta nebija. Tā paskatu uz mani, kas izskatīja, vai ko es daru, kada man bija koordinācija. Augumā es biju 1,76 m. Jaunība atļauja atvest sportistus uz jaunatnes PSR čempionātu, tikai ja tev ir 1,82 m. Tad 1,76 m vispār. Bet tā, kad es tiku izlases un sāku uzrat vienu, otru, trešu, nu, es skatījos, nu, tā kā, nu, labi, kamēr tu esi pirmais, lai būtu.